tēma būs atbrīvošana no ļauniem gariem. Mēs lasām Bībeli. Sākumā izlasīsim Jesejas 61, Jesejas 61. Nodaļa, 1. Pants. Dieva tā kunga gars ir pār mani, jo tas kungs man ir svaidījis sludināt nelaimīgiem prieka vēsti, man ir sūtījis dziedināt sagraustas sirdis, pasludināt apcietinātiem atsvabināšanu un saistītiem pilnīgu brīvību. Es pastāstīšu, kā iesākās Jēzus kalpošana, lai jūs kaut ko saprastu vairāk par šo raksturietu un par mūsu sludināšanas mērķi. Es pastāstīšu, kā sākās Jēzus kalpošana. Kad viss ļaudis likās kristīties, arī Jēzus bija kristīts Jordānā, kā mēs zinām. Un tad viņam lūdzot Dievu, debesis piepeši atvērās un svētais gars redzamā veidā uz viņa kā balodas nolaidās. Un balss atskanēja no debesīm, tu esi mans mīļais dēls, uz tevi man labs prāts. To mēs varam lasīt Lūkas evaņģēlijā 4. Nodaļā 21. 22. Pantā. Mēs zinām, ka Jēzus bija nokristīts, svētais gars viņu aizved uz tuksnes, un tur viņš tika vēlna kārdināts. Un lasam tālāk, un vēlns visu savu kārdināšanu izbeidz, atstāja viņu līdz turmākam laikam. Bet Jēzus gara spēkā griezās atpakaļ uz Galileju, un viņa slava izpaudās pa visu apkārtni. Un tur lasam tālāk, un viņš mācīja viņu sinagogās un viņu slavēja. Viņš nonāca Nāceretē, kur viņš bija uzaudzis un pēc sava ieraduma viņš sabata dienā iegāja sinagogā un viņš piecēlās, lai lasītu. Un viņam pasniedza praviešu Jesejas grāmatu. Grāmatu atverot, viņam gadījās tā vieta, kur bija rakstīts. Tā kunga gars ir uz manis, jo viņš man ir svaidījis sludināt prieka vēsti nabagiem, pasludināt atsabināšanu cietumniekiem un akliem gaismu un satriektos palaist vaļā. Un pasludināt mūsu kungas žēlastības gadu. Un grāmatu aizvēris viņš to atdeva sulainim un apsēdās. Un visi, kas bija sinagogā, vērsa savus skatus uz viņu. Un viņš iesāka uz tiem runāt. Šodien šis jūsu ausīm dzirdētais raksts ir piepildīts. Un visi viņam piebalsoja un brīnījās par žēlastības vārdiem. Lūkas evaņģēlijas 4. Nodaļa. 15. Pants līdz 22. Pantam, tas viss rakstīts. Un viņa slava izpaudās pa visu apkārtējo zemi. Un lasām tālāk, 38. Pantā, bet cēlies no sinagogas, viņš nonāca Sīmeņa namā, bet Sīmeņa sievas māte gulēja slima, smagā drudzī, un viņas dēļ tie viņu lūdza. Viņš tā piegāja klāt, pārliecās par to un apsauca drudzi, un tas to atstāja. Un viņa tanī pašā brīdī uzcēlās un tiem kalpoja. Un saulē norietot visi, kam bija kādi neveseli, ar visdažādākām kaitēm bija tos atveduši pie viņa, un viņš ikvienam no tiem uzlika rokas un tos dziedināja. Un arī ļaunie gari daudzas atstāja kliegdami un saudami. Tu esi Dieva dēls, un viņš tos apsauca un neļāva runāt, jo tie zināja, ka viņš ir Kristus. Un viņš ir mums kā paraugs, lai mēs arī to darītu. Un jo Marka evaņģēlijā rakstīts, ka Jēzus izsūtīja savus 12 mācekļus pa pāriem, sludināt evaņģēliju, dziedināt slimos un atbrīvot saistītos. Daudzos gadījumos mēs redzam Bībelē, ka vispirms notika dziedināšana un atbrīvošana, un tikai tad sludināja, tikai tad Jēzus sludināja. Mēs domājam, tas jau bija Jēzus, pareizi mēs domājam, tas jau bija Jēzus, tie jau neesam mēs, bet redz, viņš arī to teica saviem mācekļiem lika to darīt, sludināt evaņģēliju, dziedināt slimos un atbrīvot saistītos, izdzīt ļaunos garus. Un Jēzus mums saka, ko viņš mums saka, lasam Jāņu 14. 12 rakstīts, paties, paties, es jums saku, kas man tics, tas arī tos darbus darīs,
ko es daru, un vēl lielākus par tiem, jo es noeju pie Tēva. Jēzus, kad aizgāja no šīs zemes, viņš aizgāja debesīs, viņš teica, labākais aizeju. Viņš teica, es jums dodu svēto garu, un kas būs pie jums, kas būs jūsos, kas jūs aizstāvēs, palīdzēs jums. Viņš mums deva svēto garu, kas mums dod spēku, kas mums palīdz, kas mums dod liecību par Jēzu, kas mums palīdz kalpot. Un tāpēc, ja viņš arī teica, jūs darīsiet tos darbus, ko es, un vēl lielākus. Tagad Dievs caur mums virzās, tagad Dievs to visu dara caur cilvēkiem, saprot. Mēs esam Dieva darbinieki. Un kā daudz cilvēku uzskata, ka tas bija Jēzus, viņš bija Dievs, un viņš tur zina jaunos garus ārā, un viņš tur dziedināja, bet to pašu jau viņš mums ir uzticējis. Viņš jau pie Tēva labās rokas debesīs, mēs zinām tagad. Mums dots ir svētais gars, un svētam garam mēs esam svētā gara ķermenis. Svētajam garam vajag ķermenis, saprotas. Svētais gars mūsos iemājojas, lai viņš savu mums to darbs veiktu. Svētais gars jau, protams, viņš ir svētais gars, viņš ir gars. Ja nav ķermenis, viņš dzīvo cilvēkos. Viņš dzīvo cilvēkos, kristīšos, kas pieņem Jēzu, un viņš ar tiem cilvēkiem darbojas, caur cilvēkiem. Dievs neko nedara bez cilvēkiem, mums jāsaprot. Tāpēc viņš teica, paties, paties, es jums saku, kas man tic, tas arī tos darbus darīs, ko es daru, un vēl lielākus par tiem, jo es noeju pie Tēva. Ko Jēzus darīja? Viņš ik vienam no tiem uzlika rokas un tos dziedināja, un ļaunie gari daudz atstāja. Lūks evaņģēlijas 4:41. Jēzus ir mūsu paraugs, kā mums līdzināties. Ja Jēzus to darīja, mums arī tas pats ir jādara. Ir tā, ka viņš jau mums to parādīja. Un ja mēs cilvēkus mīlēsim, mēs tiem cilvēkiem arī palīdzēsim. Atbrīvosim no slimībām un sātana važām. Atbrīvosim cilvēkus. Bībele arī mums saka, bet vai tu gribi zināt, tukšais cilvēks Bībele rakstīts, ka ticība bez darbiem ir nedzīva. Atcerieties, Jēkaba vēstulē otrā nodaļā rakstīts, ka ticība bez darbiem ir nedzīva. Cilvēks to taisnots ne no ticības vien, tur rakstīts, bet arī no darbiem. Darbi un ticība. Darbi un ticība. Abrahams mūsu tēvs, vai ne no darbiem, viņš tāpat taisnots, ziedodams Īzaku savu dēlu uz altāru. Tu redzi, ka ticība ir līdz darbojas viņa darbiem. Un tā darbos ticība ir tapusi pilnīga. Un ir piepildīta raksti, kas saka, Abrahams ticēja Dievam, un tas viņam tika pielīdzināts par taisnību. Un viņš tika nosaukts Dieva draugs. Redziet, ka no darbiem cilvēks top taisnots un ne no ticības vien. Nekā cilvēki domā, tic, nāk un sēž draudzē, un... bet darbi un ticība. Līdzīgi arī Rahāva netikli, vai ne no darbiem viņa tika taisnot sūņus uzņemdama un pa ceļu izlaizdama. Līdzīgi kā miesa bez gara ir nedzīva, tā arī nedzīva ir ticība bez darbiem. Bībele saka, Jēkaba vēstule, varat izlasīt Jēkaba vēstulē, tas ir otrā nodaļā, no 20. panta līdz 26. pantam. Draudze ir Kristus miesa, un mēs esam draudzes locekļi. Un, kad cilvēki saka, nav ieiet uz draudzi, nav pareizi, nav taisnība. Te jau tu neesi Kristus miesā. Draudze ir Kristus miesa, saproti. Kristus miesa. Un tu esi tās miesa sastāvā. Cilvēks draudzē, viņš ir draudzes loceklis. Un es saprotu arī, ka draudzē jābūt ir visām svētā gara dāvinām. Visām svētā gara dāvinām. Un ja kāda no šām dāvinām, svētā gara dāvinām trūkst, raksti, šādu draudzi salīdzina ar cilvēku, kam trūkst kāds loceklis. Invalīda. Kam trūkst kāds loceklis. Ja draudzē trūkst kādam no svētām gara dāvanām, tad draudz ir invalīds. Trūkst kāds loceklis. Tāpēc
Tāpēc jau vajag draudzē visas dāvanas. Ir garīzīšana, ir dziedināšana, ir mēlēs runāšana, ir mēlu tūkošana. Nu, visas dāvanas vajag draudzē. Kādas visvērtāk arī dāvanas? Deviņas vai cik tur tās dāvanas? Ir Bībelē viss ir aprakstīts. Daudz cilvēku ir vīlušies draudzēm, tāpēc viņi, ka viļās draudzēm, viņi negrib iet uz draudzi un tā meklē visādas attaisnības. Bet draudze tā ir Kristus miesa, tur mums ir sadraudzība, brāļu māsu sadraudzība, mīlestība vienam pret otru. Tur ir kalpošana viens otram, vienam otram. Kad vienam ir grūti, otrs palīdzēs tev. Saprot, otrs palīdzēs. Protams, mums vajag personīgas attiecības ar Dievu un tas mums... Mums piepilda Dieva mīlestību, Dieva spēku, un tas mums palīdziet tālāk, tas mums dod redzējumu no Dieva, tas mums palīdz saprast daudzas lietas, bet draudzē tāpatās jābūt, draudzē jābūt, draudzē jābūt, Kristus miesā jābūt. Cilvēkiem jābūt ir dziedinātiem un atbrīvotiem. Un tas viss notiek svētā gara spēkā. Protams, mums arī jābrauc pie slimajiem, neglātiem cilvēkiem, jādraudzies ar viņiem. Ne tikai svētdienās, protams, arī citās dienās jākalpo cilvēkiem. Un es saprotu, ka mīlestība nav tikai jūtas, bet tā ir arī mūsu izvēle. Ne tikai jūtas, bet arī mūsu izvēle. Kaut arī dzīva mīlestība, es saprotu, ir ar jūtām un emocijām. Jo kā tu teici, ka tev ir mīlestība, ja tu neko nejūtīsi. Tā tukša vārda nebūs, tev nebūs nekādas emocijas. Es domāju, ja arī nav tās emocijas un jūtas, tad jāprast Dievam, lai viņš dod tev tas. Jo grūti kalpot, ja tev nav nekādas jūtas un emocijas, nu, tas tāds augsts cilvēks vēs, tu dari. Nu, tā kā pēc likuma visu, bet, nu, jābūt arī, es domāju, jūtā, mīlestība. Mīlestība ir izvēle, bet arī ar jūtām un emocijām, es domāju. Vismaz svētais gars dod mīlestību. Un ja viņš izlieto mīlestību sirdī, viņš dod arī tās jūtas. Viņš ir tevi, viņš dod jūtas, viņš dod emocijas. Tu domā, zin kā, rodas jūtas emocijas. Cilvēks domā. Domā par kādu lietu, domā, un viņam ir tas jūtas. Rodās jūtas, emocijas, un tās nonāk viņa garā. Un viņš tāds kļūst no būtības, pēc būtības, no iekšienes tāds cilvēks kļūst. Un kā jau es šodien runāju, tad dziedināšanas kalpošana vistiešākā mērā ir saistīta ar atbrīvošanu no ļauniem gariem. Tāpēc arī dziedināšanas kalpošana un ļauno garu izdzīšana ļoti maz atšķiras viena no otras. Ja mēs cenšamies, piemēram, es saprotu, dziedināt slimnieku, neizdzenot ļauno garu, vairums gadījumos mums neizdosies atrisināt šī cilvēka problēmu. Saprotu? Tu nevarēs cilvēks tik dziedināts, ja neizdzīs ļauno garu. Bieži vien gadās tā. Protams, ir visādi lāsti, ir paaudži lāsti, ir uzlikti lāsti, ir pašas dzīves laikā iemantot lāsti, kad mēs ejam pie zilniekiem, pie burviem, nodarbojas ar okultismu, bet nu, visos gadījumos vajag atbrīvošanu no lāstiem. Reizēm pats nav vainīgs, reizēm ir vainīgi cenši, paaudži lāsti, tāpēc vajag atbrīvot no tiem lāstiem, no paaudžu lāstiem. Cilvēku vajag atbrīvot no paaudžu lāstiem. Man nelaurīgi, ka cilvēku vajag atbrīvot no paaudžu lāstiem. Cilvēks jau nav vainīgs. Cilvēks piedzīmst, piemēram, ar kaut kādu neārstējumu slimību. Viņš jau nav vainīgs cilvēks, ka viņš tāds piedzīmst. Vai arī dzīves laikā viņam gadās kaut kāds slimību. Viņš, cilvēks ne jau vienmēr vainīgs pareizi. Ne jau visi cilvēki vainīgi. Un vajag atbrīvot viņu, vajag dziedināt, vajag no to lāstu viņu dabūt, to lāstu ārā no viņa. Jo ir paaudžu lāsti, kas seko, zini, pat zins koku, no paaudzes uz paaudzes. Nav tā, ka
piemēram, nav dzirdējuši tādas gadījumas, ka 40 gados nomirst vecais tēvs, 40 gados nomirst tēvs, un tev nāk 40 gadi, un arī jau tā pati slimība. Pa zins, ko, pa iet un seko cilvēki. Un tu to lāsi salauzt, izdzen ar to slimību, un taviem bērniem vairs nebūs tā. Tā bērni vairs neslimos ar to slimību. Ar ko nomirst tās vecais tēvs, ko nomirst tā tās teic, tu pats uzvarēji, ejot pie Jēzus to slimību, Dievs tev dziedināja, un taviem bērniem arī nebūs tālāk vairs tā slimība. Tāpēc mums ir jāsaprot, ka nevienmēr mēs esam vainīgi, bet ir arī lietas, kur mēs esam vainīgi, kur mēs ielaižam tos ļauno, ielaižam paši, atveram durvis, pārkāpam blaulību, piemēram. Ko tu domā, visi bez sekām, Lauri? Nav jau nekas bez sekām. Visam ir sekas, pareizi. Lasām Marka 1.39, šeit ir turpinājums Jēzus kalpošanai. Un viņš gāja sludinādams viņu sinagogās pa visu Galileju un izdzina ļaunus garus. Izdzina ļaunus garus. Jaunā tulkumā izdzina dēmonus. Citiem vārdiem ļauno garu izdzīšana bija vistiešākā veidā saistīta ar evaņģēlija sludināšanu. Tas nenotika vienreiz, tur vienā reizē, vienā vietā. Tā bija neatņemama Kristus evaņģēlija sastāvdē. Vai jūs varbūt zināt, vai nezināt, zem visām slimībām stāv ļauni gari. Zem visām slimībām. Neviena slimība nav no Dieva. Dievs nevienam cilvēkam slimības neuzliek. Autors ir sātans. Viss slimība autors sātans. Un mēs zinām, ka neviens cilvēks arī nav pilnīgs, saprot. Un mums visiem ir Ādama grēka sekas. Ādams sagrēkoja. Un visiem ir sekas no to, ka viņš sagrēkoja. Dievs jau neradīja tāds cilvēks. Cilvēks nepaklausīja Dievam, izdarīja nepareizi izvēli no Ādama. Visiem tālāk paaudzēm, līdz mūsdienām visiem ir sekas. Cilvēki piedzimst ar visādām vainām, kaitēm. Un tāpēc mums jānāk pie Jēzus, lai Jēzus mums atbrīvo. Jēzus salauž šo grēku, lai Jēzus dziedina. Un lai kas nebūtu šis cilvēks no šiem lāstiem, ir jāatbrīvo. Jāatbrīvo. Protams, kad ir lietas, kas automātiski cilvēks pieņem Jēzu, Jēzus asins šīsta mazgā, viņam tiek piedots, viņš tiek atbrīvots no daudzām lietām. Ir taiga, kad automātiski cilvēki ir ļoti brīvs. Bet ir lietas, ar ko nākas tik galā, kur jāizdzen ārā, kuras iekšā cilvēkā ir vēl. Ir vēl. Kristiešos pat iekšā. Skatās pornogrāfijas. Tāpēc skatās visādas lietas. Slīmo. Kas tad domā neko aicinu slīmo? Kāda? Viņa arī kristieši. Tāpēc tas sekas jau visam. Sekas. Dzēr citu smēķē. Šķiras. Tāpat kristieši šķiras. Pārkāp laulību. Tāpēc cilvēkiem vajag tik brīvi, un cilvēki reizē nevar paši tikt brīvi. Viņi it kā pieņemši Jēzu. It kā viņiem vajadzēja būt pilnīgi brīviem, bet viņi nav, un tāpēc viņiem vajag palīdzēt cilvēkiem. Palīdzēt. Reizē nākas izdzīt ārā to ļaunu no viņiem. Izdzīt. Jēzus Kristus vārda. Pavēlēt ļaunam garam, lai viņš atstāja to cilvēku. Kristus pasaulē tāda draudz, Kristus pasaulē tur tādi inkauteri. Tur brauc uz inkauteriem, un tur kalpo cilvēkiem, un tur tiek atbrīvot. Es pats tur biju. Man pašām bija ļauna gara. Pašām tā mums ir. Cilvēki pat reizēm nezina, kas viņam tur iekšā tik nav. Tu jau nezini, saproti. Cits nevar aprecēties, viņš grib aprecēties un nevar. Un nevar. Un viņš tiek atbrīvots no to ļauno, no to ļauno garu, un pēc tam aprecās. Vai no lāsta. Ir lāsts, kas uzlīd cilvēkam, ko nevar viņš aprecēties. Vai arī cita lieta. Varbūt cilvēkam, ka viņš netiek, nevar tik brīvs no smēķēšanas, piemēram. Citiem ir bailes. Citiem ir bailes, piemēram, no suņiem, ja? Ja cilvēkam ir bailes nenormāli no suņiem. Un viņš aizbrauc uz inkauteri,
nu, viņi izdzen ārā tos baiļu gari, kas ir pret tevi suņiem, un cilvēks vairs nebaidās no suņiem. Un nu, daudz dažādas lietas, tāpat ir slimības visādas. Un ko darīja Jēzus, pirms viņš nosūtīja viņu slināt, viņš deva viņiem varu pār nešķīstiem, tas ir par ļauniem gariem. Tā rakstīts. Un pāaicināja savus 12 mācekļus, viņš tiem deva varu pār nešķīstiem ļauniem gariem, tos izdzīt un dziedināt visas sēgas, tas ir kaitas un slimības. Kad viņš izsūtīja savus mācekļus, viņš deva viņiem varu, Jēzus. Deva varu. Pirmais, ko viņš izdarīja, viņš deva viņiem norādījumu, viņš teica, Mateja evaņģēlija 10:7 rakstīts, bet ejiet sludiniet un sakiet, debesu valstība ir tuvu klāt pienākus. Ejiet sludiniet un pēc tam parādiet, kā viņi ir pienākus. Viņš pirms teica, lai viņi iet un sludina, ka debesu valstība ir tuvu klāt pienākus. Un viņš pateica, parādiet, kā viņi ir pienākus. Mums nevajag teoriju, viņš teica, parādiet realitāti. Un viņš teica, izdariet četras lietas. Un ko viņš teica? Tu nolasīši, ko viņš teica tiem acīm. Dziediniet slimus, šķīstiet spītelīgus, uzmodiniet mirušus, izdzeniet ļaunus garus. Bez maksas jūs esat dabūjuši, bez maksas dodiet. Mateja 10:8. Pirms teica sludināt, viņš teica, izdari četras lietas. Īstenībā, ka tu nemaz nevar šeit sludināt, kamēr cilvēki nav atbrīvot no ļauniem gariem, kamēr nav izdzīt ļauniem gari. Jo viņi tāpat neko nesapratīs. Viņi pretosies tā sludināšana. Lai debesu valstība atnākus pilnībā mūsu vidu, mums vajag izdarīt šīs četras lietas. Dziediniet slīmus, to mēs redzējuši, to mēs zinām. Spītalīgie mums vairs nav spītalīgie. Kādreiz bija, ziniet, ka kādreiz bija spītalīgi cilvēki Latvijā. Lepra, bet tās ir tāda leprazorija, kas kādreiz dzīvoja tās, kur bija spītalīgi cilvēki dzīvoja tādā. Viņi bija nodalīti no visiem cilvēkiem, viņiem bija tāda slimība, ka visiem lipa klāt tā spītalība. Viņi tik no mežā tur dzīvoja iekšā nodalīti, lai viņi neaplikanātu visus cilvēkus. Viņi bija tāda, tā kā, tādām visādā puva nosnumiem, visu tam mies. Es redzēju tās bildes, es tur Vitanī muzejā leprazorē. Tur bija, agrāk bija spītalīga. Tagad nezinu, man liekas, ka nav. Varbūt kaut kādā Āfrikā kaut kur ir kaut kādās tur vietā, bet mums vairs nav. Bet ziediniet slīmus. Es zinu, ka Dievs ziedin slīmus. Uzmodiniet mirušus, bet ziniet, kad arī ir gadījumi, kad ir uzmodināti par miruši. Daudz nav dzirdēt, bet daži ir, man ēga, Āfrikā, Reikārda Bonkas dievkalpojumā, mirušies uz mūdā, sievātnēs, savu vīru uz dievkalpojumu, beidz sev bija. Un viņi pat nelaida iekšā, tenī dievkalpojumā, viņi tur tenī kaut kur priekštēlpā. A tas tur, tenī dievkalpojumā stadionā, Reikārda Bonka lūdzu, nu par dziedināšanu, tas sieviet ir tāda ticība, ka tas vīrs tiks uzmodināts un vīrs uzmodās. Beidz jau bija uzmodas. Bet ir jau klīniskās nāves, tāpat ir, mēs zinām, visādi gadās, mirušie tiek atmodināti. Bet ļaunus garus esam redzējis, kā izdzen arī ļaunus garus. Mēs pašam ir izdzīti, es zinu. Un tā kā mēs zinām, ka viena no lietām, ko mācītiem bija jādara, bija jāizdzen ļaunus garus. Un draudze ir Kristus miesa, un mēs esam šīs miesas locekļi. Mums vajag visiem šīs dāvanas. Ir labi, ka draudzē visas dāvanas. Ka var dzirdināt slīmus, ka var izdzīt ļaunas garas draudzē, ka var cilvēki veseli un dziedināti. Nav forši lauriņi, kad cilvēki atnāk slīmi un aiziet mājas veseli. Man arī dziedinās sirdi. Es jau to nestāstu, ja es nebūtu pats arī dziedināts. Man bija sirds aritmija, man dziedināja dievkalpojumā sirdi tā, ka šodien iet sirds tā kā pulkstenis. Man bija sirds pāris dienu aritmija, man strādāja sirds, vai jūs nezināt, es pat kafiju nevarēju iedzēt, man melns gāja gar acīm, vai es naktī nepagulēju, es nevarēju neko padarīt, man bija tik slikti ar sirdi, es nevarēju paskriet normāli, man sirds klopējās, tur, vai. Man dziedināja, tagad tā kā pulkstenis iet, vispār.
Var negulēt pa naktīm, un nekas nav slikti, tas ir. Var kāpīt, dzēt, cik grib, nekas nav slikti. Dziedināja vispār. Man bija arī mīsits, bet Dievs dziedināja. Slāva Dievam. Un tā kā šodien es gribēju pateikt to, ka draudzei ir vajadzīga arī šī kalpošana, jauno garu izdzīšana. Tā ir neatliekama evaņģēlija sastāvdaļa. Kristus evaņģēlija sastāvdaļa. Tagad mēs slavēsim Dievu. Lauri nāks, dziedās un slavēsim Dievu. Par to, cik Dievs ir labs. Lauri nāks un slavēja. Kāds tu dziesmi cīvēlējies paši? Thank you.